Re, viss ēters ir te! Kopš ēdināšana klātienē un ieeja lielajos tirdzniecības centros ļauta tikai pret COVID-19 vakcinētiem, iedzīvotājiem radies jautājums, kāpēc kopā ar sertifikātu jārāda pase vai identifikācijas karte, kāpēc nedar piemēram vadītāja apliecība vai skolēna karte. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē skaidro. Ministru kabineta noteikumos teikts, ka kopā ar sertifikātu jāuzrāda personu apliecinošs dokuments. To nosaka personu apliecinošu dokumentu likums. Latvijas valstī ir divi personu apliecinošie dokumenti, tā ir pase un tā ir EID karte, jeb personas apliecība. Mēs nenosakam tālāk pakalpojumu sniedzējiem, vienalga vai tās būtu bankas vai notāri vai komersanti, ko viņi pieprasa uzrādīt. To nosaka šajā gadījumā šie MK 662 noteikti.